jūs nesapratāt viņa redzēto? Tad pasteidzies izprast, jo tajā esi iesaistīta tu. Nerunājam par Bruno, ne, ne, ne. Nerunājam par Bruno. Bet devos es precēties. Devamies precēties. Tevis visu tāba nepārstāja par mums priecāties. Nav par ko mums uztraukties. Bruno smaidīja tik aizdomīgi. Vai vienreiz tu vari nepārtraukt? Ak, mīļa, lūdzu, turpī! Bruno teica, tu līd līdz! Kam viņam runāt tā? Un nebeidz mūzināt tas vīz! Kur lietu sāk savu ēlā? Vētrā aprecējāmies! Iet uz kustīties, bet tomēr es nerunājam par Bruno! Nē, nē, nē! Nerunājam par Bruno! Ej, man ir bērnu divām lietām bubuļa un Bruno! Vienmēr dzirdu viņš pie sevis klausām kaut ko murgo. Viņa soļa pirs kā graudis milšu pulkstenīts. Jāprot rīkoties ar tik smagu nastu. Kaut viņš tāpat tāpjāties ar ģimeni prastu. Runā par rejojumus, kas dzīvot nepalīdz. Vai tu seko līdz? Milzīgs augumā žurkas tu pustā. Tu jūties kā iemīdzināta sapņu valstībā. Lai beidzu ēst un taisnība bīst. Viņš teica, visi mani mati izkritīs un skaties. Nē, nē, tavs liktenis ir izlēmts, kā nolasīts. Viņš man teica, ka sapnis, ko augstu ir pārēģots piepildīties. Viņš man teica, ka spējas vēl pieņemsies spēkā un sazarosies. Ak, jel Marjāno, tur jau nāk. Viņš man teica, ka mans sapņu vīrs nebūs man aizsniedzams.